Radio SVH Rīta šovs. Tik, tik, tik. Ēterā Kaspars Breidaks un Sanda Dejus. Aizkadrā jau skan smiekli un smaids pa visu seju. Nu, neviens cits kā Very Cool People Flagmans ir mūsu viesis šorīt komentē komentāru šajā visā. Jāzgā, kas tūlīt sāksies. Elvis. Grafto! Čau, čau, čau! Nu, draugs, kā tev? Kā tev dzīvojās? Ko? Ai, man fantastiski, fantastiski. Vakar tādu kontu nobliezām. Wow, Salkaris Žezā ar Edavādiem Ansi un Kristīnu Prauliņu to pāpli. Wow, mega! Un, principā, es pat taisnā no Salkaristiem izmazgāju zobus un es šeit. Oi, kolosāli! Kā tev vispār ir, nu, droši vien spēlējot uz skatuves, tu esi, vismaz es parasti, kad tevi redzu, tu baigi skaties, kas tur pat tur tām stīgām darā. Tīļi, mīļi! Vai tu to skatītājs vispār pār mani? Nu, protams, es laiku skatos, un mēs arī tēt, mums ir jauna spēle ierot. Kad cilvēki sāk dejot pie mūsu muzonu, tad mēs metam viņiem un disku un mēģinām viņus dabūt nos no kājām. Oh! Izklausās ļoti jauka spēle. Jā, riktīgi. Kolosāli. Un tādēļ mēs jau esam zinām, tad Lietuvā jau cilvēki zina, kad ir jāpieliecās un tupus jādejo. Kā ir ar komentāriem, jo tā arī ir attieksme, kura pauž, bet pauž interneta vidē? Vai tam tu pievērs uzmanību? Īsti nē, nekad neesmu baigi skatīties komentārus. Nu, nav laika, kad viņus skatīties, jo visu laiku kaut ko mēs izdarām, mēs jau domājam, ko tālāk darīt. Un līdz ar to tad tas jau tā kā paliek vēsturē. Mm. Nu, redzi, Elvī, mūsu paziņa būšana ar tevi pazīšanās jau velk tādā draugu fāzē. Jo kāds un es meita tev ģitāru kā nekā spēlē. Tieši tā. Un es esmu tavā vietā to izdarījusi, barakājusies tajā miskastē un izvilkus okay. Piecus spilgtus komentārus, kurus tad lūksim arī tev šodien komentēt. Jā, turies, draugs. Ideāli, šodien mīļākajā. Komentē, komentē! Tie labi vai slikti komentē? Nu, skaties pats, pirmais ir šāds. Ak, šausmas, ko sapīpējušies drausmīgi ņirgāšanās par mūziku? Haos! Nu, man liekas, ideāls komentārs šitam cilvēkam. Mēs vēl vairāk to darīsim tagad. Nē, kāpēc jūs ņirgājaties par mūziku kādā veidā? Nu, vienkārši mums patīk piesmiet mūziku visdažādākos tev veidos. Mm-hmm. Mēs aiziem uz meitelpu un domājam, tad varētu kaut kā paņirgāties, un Hans Buits saka, dabai šitien ielikšu breiku. Un tagad breiks. Mm-hmm. Ā, tā, tad tas ir tā mērķiecīgi. Un tas ir mērķiecīgi, izcidāt vienkārši visu salikt kopā, jebkādas iedomājumo žandrus, un vienkārši tur paņirgāties pa visām tautām un visām mūsu žandriem. Labi. Cerot, ka kādu dienu to darīs ar jums? Jā. Došu. Panāču. Nākamais komentārs. Un es skrienu, tā man iet garām, kaut kas nepaliek, jo dzīve nepietiek. Labāk, lai bez tekstiem turpina. O, šitais baigi. Šitais ir no Latvijas, jo mums īstenībā ir kaut kā tā, kad ārpus Latvijas mums pat aicina uz festivāliem, bet tikai bez dziedātājiem to programmu. Oh! Jo šitais, man liekas, ir kaut kāds vācietis, kas to raksta. šovasar, visi festiņi, kas ir ārpusēs, nē, bez dziedātājiem, braucat tikai spēc. Varbūt uz dziedātājiem lielāks raiders. Backstage, tu domā, jā? Nu, tikai backstage. Ir arī frontstage raiders. Nu, jā, protams, monitor. Tas jau ir galvenais. Jā? Ah, tehnika. Ah, es tikko biju pilnīgs duraks uz brīdi. Es arī domāju, ka raideris ir vienkārši viens no bungu šķīvjiem. Raids, tas ir raids. Nu skaidrs. Tev jau tā kā bundzinieka māsas labākai draudzenei vajadzēja zināt, kas ir raids. Māsas labākai draudzenei. Es līdz šim domāju, ka raideris ir vienkārši kādu vidu darbinieku iesauk. Uzkarinājums Sandu. Par gītu skaidrs atcerējums. Vispār, katru reizi, kad Sandu nosauc pa Sandu, viņu uzkarina. Es tikko arī to pamanīju, domāju, kā neviens nepamanīja. Nē, neviens. Turpinam komentēt komentāru Edijs Grafcovs ciemos. Oh! Jā. Tu turpinam. Kas tas un Kristaps. Kas tas par balagānu? Drīzāk very cover people. Balagāns ideālākais apzīmējums, Ansa, un paldies par komplimentu. Vienkārši ir reāli stilīgi, tāpēc, ka nu, mēs tā arī uz to arī ejam. Bet kas tur ir ar to very cover people? Tas droši vien tāpēc, ka funkoloģija mums bija tāds albums, kur mēs ierakstījām cover versiju. Es domāju, ka no tā, bet tas atkal mums pavēra iespēju
būt respektabliem tādā radiostacijā kā BBC un Vācijas visās stacijās, jo viņi, te no Baltijas kaut kādi džaļi spēlē baigi krūta vecuma muzonu ar savu piešprits, a savukārt Latvijā izņemot oranžā stāciju pārējais domāt, kaut kāds sūds džeki tur kaut kādas balītes sarakstījuši, nu, balītēm promodiski ierakstījuši. Jā, tev taisnība tikai mēs spējam. Nu jā, nu jūs jau dziļie. Atšķirt graudus no pelavām. Un... Paldies, bet nepielabinies, mums ir vēl. Komentāri? Dod viņam davai, pretī. Vīrs no šmurguļiem. Tātad, kāds vēl tur jazz funks? Ka nezin, ko spēlē, tad var visādi saukt. Tieši tā. Un mēs nezinājām, kā nosaukt. Mums likās, ka jazz funks diezgan stilīgi. Jo ir tas... vispār citur pasaulē arī jazz funks. Jā, ir, bet zin kā ir ar tiem labeliem? Nu, tur mūzikas žanriem. Man liekas, es nezinu nevienu īsti mūziķu vai ansambli, kuri domā par žanriem. Žanrus vajag, lai tu viņu pārdotu to muzonu kaut kādā, un kaut kā tev tas ir jānosaukt. Un mēs tur ilgi domājam, kā to balagānu, ko mēs darām nosaukt. Nu, un jazz funks bija riktīgi krūti, un toši nezinu, ko spēlēt. Nu, kā jau zinu, bet, nu, zin kā, mēs tā kā piesmējam to mūziku, un tajā pašā laikā taisam balagānu, mēs toši nezinām, ko spēlēt. Un pēdējais. Tādu baru novākoši, kā vispār praktiski var uz mēģi vai špīli novākties, par honorāra sadali vispār nerunājot. O, šitais kaut kāds ir no dueta Sandra. Varbūt tieši no grupas kāds jums raksta. Es pats nespēju, man jābūt ir mēģi, bet jāmēģi. Kristīna Prauliņa. Prauliņa raksta, nu kas notiek? Kas tas par baru? Jā, ne, tas bars īstenībā baigi krūti ir. Nenormāli patīk, mēs esam nu, daudz un tā kā vienoti. Un tie visi izbraucieni ir baigi foršie, un jau tad, kad ģimenes sajūta, tur tie mēģi arī mums ir regulāri, satiekamies. Un kas ir baigi forši? Nevapnīgi. Kad ir, teiksim, nu, tu visu laiku ir konči kopā, tad tu, nezinu, tur vienu mēnesi ar vienu vairāk draudzējies, otru mēnesi ar otru. O jā. A tā, ja trijo vai tur divā tā, nu, tad vienkārši ārprāts, ārprāts. A tā, nu, turēm mēs vienkārši redzam. Tas ir piebesīs tam, samaināmies, busā sēdvietām. Cik jūs vispār esat? 8. Tu jūs tādā 9 vieta busiņā baigi par sēdējā. Jā, un tad 9. Vieta mums arī ir, lai, kad mūs Latvijā prasa ar dziedātāju, mēs varam aizbraukt. Nu, kolosāli. Nu, tad tagad tā. Komentāri ir beigušies, jūsu darbi noteikti, ne? Uz kurien tad ir nākamā vieta, kur jūsu būsiņš stūrē un kas vispār ir tagad very cool people par aktualitātēm vasarā? Vasarā ir crazy stuffiņš, jo mums ir trīs tā kā tūras, ir tā instrumentālā tūra Lietuva-Igaunija. Nu, kur Lietuva-Igaunija mums aizbrauc, mums festiņiem stūrē, vienkārši nekāda baigā tūra nav. Un tad Latvijā mums ir tas Cash and Contains Words, tas, nu, albums, ko mums aprīlī izlaidām. Un tad mēs paralēli taisam vēl vienu programmu, kur ir ar Ansi Edvārdiem, Kristīna Prauliņa, Pāpli, tā koncertprogramma, kas ir pilnīgi cits stafiņš. Tad mēs nu, tādā trakumā laižam. Var apskatīties Very Cool People.org, bet kādi mums koncerti ir, kur, bet tuvākais laikam, kas mums ir, mums būs pozitīvusā, mēs būsim Summer Soundā, Daugavpilī, mēs būsim Augusti Blues, mēs būsim, tas ir Igaunī Šauļai Jazz, Origo Stage, mēs būsim. Bet tur pie katras programmas uzklikšanot mūsu mājaslapā var redzēt, kas tur būs, vai mēs būsim, ar ko mēs būsim. Bet, kā es teicu, pozitīvusām, tu arī nāca mums tusē. Es Summersoundā. Tu Summersoundā, jā, standa nāk uz stage dejot. Mm-hmm. Redzēju, ka tur vienā televīzijā mēs bijām pirmdien, un tur diktors sāka tur dejot. Un tur domāju, ka tu nāksi... Nu, zēni, tad papildiniet Raideri, un es domāju, backstage. Raideris ir, un tad mēs izlēdām šo no jauna albumu ar Kristīnu Prauliņu dziesmu, Come Along, kurai Raides Kalniņš uztaisīja baigo fantastisko animēto video. Jau ir pieejams. Jā, viņš ir YouTube, un tur interesanti ir tas, ka nu, mēs runājam par honorāru viņu, viņš tā, nu vienalga, cik maksā tāpat būs pa maz. Attieksme. Saistībā ar jūsu tikko pieminēto Summer Sound un to, ka Sanda kāps uz skatuves, vai drīkst iespraukties es ar sekojošu lietu, nu, ar ķermeni iespraukties grūtāk, bet es Sandu nekad neesmu redzējis stepa kurpēs. Un varbūt, ka mēs varam tai raidarī pievienot vienu kvadrātmetru ar stepa grīdu. Es pats kaut vai viņu sarunāšu, pats kaut vai aizvedīšu, bet Sanda vienas dziesmas laikā varētu ar stepa kurpēm pa to stepa grīdu bliest uz tās skatūs. Ļoti domīgs skatiens, es saprotu, ka tā vienkārši ir ideja, kas izšķabēs. es domāju, Sanda stepa kurpēs, es gribu pa to grīdu, ka viņi tur ņemsies, es nezinu, vai.
Tu domā, ka nostīs no rīta? Nu, visādi ir gājis. Bišķi savāksimies klausītāji. Tu tagad aizbiedē klausītājs paši no savu koncertu. Sandai, Summersonā pa pludmales smiltīm ar stepu kurpēm jāpēdāja. Uzbērsim smilšu kalniņu, lai viņu stāņam. Zan, es te pat vēl esmu. Ideāli. Atšķībā no klausītājiem, kas atzīm redzot, jau ņem pāri. Draugi, Liepājnieki, ja kādam ir stepu kurps, uzrakstiet lūdzu mums. Kurš tev izmērsi, Sandi? Nav svarīgi, kurai tāpat vietai? Būs pa maz. Kājām. Jā, man patīk šitie līdzdalības smiekli. Visa rubrika ir pienākusi savai izskaņai. Paldies, ka klausījāties. Paldies, kā tev tur LV katnāt. Noklausīsimies tagad vienu dziesmu. Kādu tu gribi? Mums ir prāta vētra un aiša. Zīgs un forši. Kā man long very cool people, Kristīna Brauliņas. Tā, nebija piedāvājumā. Bet jā, es esmu atvērs very cool people mājaslapu. Un tiešām tuvākais ir 27. Jūlijas salds grībā jūs uzstājieties. Kas man patīk, tad ir rakstīts unknown venue. Es nav zināms, kur tieši. Nezinu, kaut kur tā. Bet tajā datumā Salasgrīvā. 1. augusts Daugavpils. Tur jūs ciemojaties arī tajā pašā. Šķiet, tas kaut jauns kultūras centru tīkls unknown venue. Tad 2. augusts Hapsalu Igaunijā. Jūs no Daugavpils uz Igauniju mauksiet. Tur gan ir Augustiblus vieta. Ja? Tad ir Summersounds. 2. 3. augusts Madonā jūs esat 9. augustā. Kā atrausies? Šito figņu balagās spēlēju. Ja jums likās, ka Madonā pietrūkst vietas, kur aiziet, arī tur ir unknown venue. Nē, īstenībā mēs Madonā būsim roller, šito roller. Šmīgā jūs būsiet, es esmu par roller. Roller slēpju pasaules čempionātā. Iedomājies, tāds pastāv. Es ceru, ka viņi paši zina, ka tāds pastāv. Labi, beidzam ņirgāties tagad. Pagais vēl neesmu pavēju. Rīgā jūs būsiet 22. augustā uz Origo Summer Stage. Jā, jā. Un 24. augustā šauļos Lietuvā. Jā. Šauļi Jazz festivālā. Kas interesanti, visām šīm vietām blakus ir arī iespēja nopirkt biļetes. Jā. Un tagad, ja es, piemēram, uzspiežu uz vienu no tiem linkiem, uz Madonu var nespies. Kas interesanti, man aizved uz izpārdoto prātu vēstas koncertu. Mēs vienkārši, tas bija triks, kā prāt vētvarēja vienīgais izpārdot savu koncertu, ielikt mūsu lapā unknown venue by ticket. Ļoti labi. Nu forši sveicien arī visiem pārējiem grupas dalībniekiem un dalībniecēm. Paldies par neizsīkstošo enerģiju. Very cool people. Meklējiet rokā internetā un, protams, tuvākajos festivālos, kuros tikko arī pieminējām dzīvajā viņa performance. Nu, mierīgi nostāvēt un noklausīties nav iespējams. Pastamies, kā Sandejos Milšu kauzīt Summersonā. Tas būs fantastiski. Tas būs fantastiski. Ar nepacietību. Šobrīd es oficiāli meklēju 43. izmēra 80C. Ir arī step krušturs. C? Man liekas, kāds vēlo. Bet pareizi, viņiem parasti rokas ir brīvs. Slēdz dziesmu! Tā, come along, very cool people, Kristīna Prāliņa, kas par šo dziesmu mums jāzina? Fantastiski dziesmu, ko sarakstījām Kristīna kopā kādā vasaras dienā. Jā, bungoji! Un Sanda īstenībā mūs inspirēja kādā no spiediena šoviem 3 gadus atpakaļ, ka viņi bungoja tieši tā, kā viņš šobrīd rāda. Bet jā, vasarīgi, man tā liekas, baigi dziesmu, man liekas, vasarīgākā kāda ir albumā. Un, nu, kiki tur dod vaļā. Un baigi labi, man liekas. Nu, pašiem patīkās, un man liekas, cerams, ka jums arī patiksies. Paldies tev. Paldies tev. Paldies un jums. Un tev. Nu, tev pēc tās smilšu kaut kāds dejošanas. Jā. Elijs Grāsovs bija ciemos Very Cool People. Turpinājumā Come Along kopā ar Kristīnu Prauliņu. Labrīt. Tiekamies festiņā. Tiekamies festiņā.